trešo piegājienu Elgato ir izdarījis, Patrik, kādas emocijas? Tagad es neesmu, esmu galīgi izpumpējies. Droši vien rītdien sapratīsim, ko esam izdarījuši, bet ļoti forši. Ir kā 4-0, bet vai bija viegli tā sērija? Noteikti nebija viegli, bet mēs katru spēli nokapājām, izcīnījām un tiešām liels prieks par pušiem. Kā tu raksturot savu komandu? Viens par visiem, viss par vienu. Gājām, cīnījāmies, nenobijāmies no viņiem un beidzot to izcīnījām. Tīpaši pēc pagājušā gada fināla zaudējuma ir īpaši priecīgi. Tieši šeit pat mēs pagājušā gada skatījāmies, kā viņi ceļ kaus, tagad mēs ceļam. Zemgales fans mēs dzirdām. Ko tu par viņiem var pateikt? Jā, visi četras fināla spēles likās kā mājas spēles, jo fantastiski fani tiešām. Paldies viņam. Paldies tev par šo fināla sēriju. Paldies. Tiekamies izlasē. Jūs apsveic ar čempionu titulu. Paldies. Ļoti labs, fantastiskā spēle šodien sērijā. Komanda Maliči. Fani ir Maliči. Viss ir ideāli. Ļoti labi. Sajūt gandrīz tā kā mājās, ja? Nu jā, nu vispār atmosfēra ir brīnišķīga. Prieš šitādi turnīši, šito čempionu ļoti labi. Kā tu atcerēsies šo fināla sēriju? Pirmais tev Latvijas tituls, man liekas, vai? Jā, es jau bērnībā vinēju visu, bet lielā Latvijas hokeja tas ir pirmais tituls. Un es atcerēšos ilgu laiku šito un visu manu karjeru atcerēšos. Ko tas iedos Jelgavas hokejam? Ļoti daudz, ļoti daudz. Es domāju, ka bērni vairāk nāks, vairāk finansējums. Es domāju, ka cilvēks nāks vairāk uz hokeju un tas palīdzēs Jelgavas hokejam. Kāda bija fināla sērija? Olimpija cienījums pretni? Jā, sērija bija ļoti grūta, visi spēli bija ļoti tuvu. Un skaidrs, ka rezultāts 4-0, bet spēles bija tuvāk, ļoti daudz cīņas. Mēs labi nospēlējam savu plānu un viss sanāca. Vai izdodas svinības? Viss izdosies.